Otrais pildījums. Latvijas rekords šajā disciplīnā ir 1 minūte 56.78. Viņš ir uzstādīts pagājušajā gadā šajās sacensībās 1 minūte 59.68. Un pagājušā gadā šajā disciplīnā uzvarēja šajās sacensībās Igaunijas komanda rezultātu 1 minūte 56.78. Nu, šoreiz mums ir Sigrīd Sepp, Kārs, Markvārt un Sār peldies trešajā ceļiņā. Un mūsu šeit stiprākā komandas sportklubs Delfīns ceturtajā ceļiņā. Renāta Tomīlova, Aļona Ribakova, Elīna Bagrīva un Aleksandra Ribakova. Vīdzenes Ziepniekalna komanda un Jelgavas komanda. Tas ir Būs interesanta cīņa. Aļona Ribakova ar savu māsu startē. Četreiz 50 kombinētajā staftē. Renāta Tomīlova Peldējis par Delfīnu komandu muguras, Aļona Ribakova brasu, Elīna Bagrīva taurīstilu un Aleksandra Ribakova brīvo stilu. Šobrīd meitenes gatavojās stafetes pirmajam posmam, peldējām uz muguras. Aiziet! Starts tiesnesis parāda, ka visi sportisti ir labi izpildījuši startu, tad mums nav neviena diskvalifikācija šajā startu posmā. Arī šeit tiesnesis, kas vēro 15 metru zonu, kas ir niešana, arī ir viss izdevies lieliski. Līderi ir trešajā ceļiņā peldošā Igaunijas komanda, par kuru pirmo posmu peld Sigrīda Sepp. Sigrīda Sepp. Jāsaka, ļoti atrāvusies Sigrīda Sepp. Sportklubs Delfīns, Renāta Mīlova otrā un Aļona Ribakova. Mēģinās tagad noķert igaunieti. Samazinās. Varbūt samazinās atstarta. Jā, Aļona samazina. Aļona ir tāds arī cīnītājs. Mēs redzam pēdējie metri. Aļona ļoti igaunietis divas sekundes, viena pussekunda. Ir atstāt Tauriņa stilā par Delfīnu Elīna Bagrī, igaunietēm šobrīd pēlēt Margrieta Markvārta. 1,5 sekundes bija atstāt starp Igaunijas top kujienas klubu un Delfīns. Tās, ka igaunietis arī un Aleksandra Ribakova. Ļoti labi. Labs pagrieziens. Labs pagrieziens. Nu, samazina noteikti atstarpi, bet pietrūks 1 minūte 50. 58.70 ir jauns Latvijas rekords. Jauns Latvijas rekords.